Re, viss ēters ir te! Šonakt ir sākta sašķidrinātā amoniaka izvešana no Ventspils ostas. Tiek rauts pirmais kuģis uzņēmuma Ventamoniakas teritorijā. Visā amoniaka izvešanai būs vajadzīgi divi kuģi un pēc tam sekos termināļa darbības apturēšana, jo sankcijām pakļautais uzņēmums nevar garantēt ķīmiskās kravas drošu uzglabāšanu rezervuāros. Šonakt Ventspils ostā sāka kraut pirmo kuģi, kas izvedīs bīstamo kravu no uzņēmuma Ventamoniaks. 20. maijs bija noteikts kā beigu datums, jau otro reizi pagarinot valsts vides dienesta doto termiņu lēmuma izpildē. Šodien mums ir uzdevums uzkraut ienākušo tankuģi 36. piestatnē. Šonakt 20 minūtes pāri 12. uzsākam kraut tankuģi, šodien līdz pulkstens 17. šis tankuģis būs uzkrauts un līdz pulkstens 20. viņam ir jādodas ārā ar uzkrauto kravu no ostas. Šobrīd sieva Ventamoniaks atrodas ap 40 tūkstošu tonu šķidrā amoniaka. Amoniaks klasificējams kā indīga gāze, kuras glabāšanai svarīgi nodrošināt konstantu temperatūru. Diemžēl nokļūstot sankcionēto uzņēmumu sarakstā, toksiskās vielas uzglabāšanai drošus apstākļus uzņēmums vairs nespēja garantēt. Bija problēma, ka iespējams nebūs iespējams ilgstoši droši uzlabāt, jo vienkārši nebija naudas nevienam uzņēmumam, ne otram. Gan Ventamoniakam, kuram pieder šī krava, gan VK Transit Services, kuri veids tehnisko apkalpošanu. Tagad tā sadaļa vismaz ir atrisinājusies. Izvest bīstamo amoniaka uzkrājumu no Ventspils ostas plāno tuvāko divu dienu laikā. Pirmajā kuģī tiks iekrauts ap 23 tūkstošiem tonu, bet otrajā 17 tūkstoši. Uzņēmumam arī pietiekot finanšu līdzekļi, lai uzglabātu tehniskās rezerves, un tās ir apmēram 35 tūkstoši tonu. Visu ķīmiskās vielas krājumu no Ventspils ostas plāno izvest līdz gada beigām, iekonservējot uzņēmumu. Termināļa apturēšanas iemesls un piesārņošās darbības apturēšanas iemesls ir tas, ka uzņēmam nav iespēja brīvi rīkoties ar finanšu līdzekļiem un saimnieciskiem resursiem. Tiklīdz šis apstākļus izmainās, valsts vides dienests atcels savu lēmumu un dos iespēju uzņēmam atjaunot šo darbību. Izvedot ķīmisko kravu no Ventspils ostas, būs izdevies novērst rūpnieciskās avārijas risku, bet ikonservējot sankcijās nonākušā termināļa darbību, ap 30 strādnieku zaudēs darba vietas. Termināļa darbības atjaunošana būšot iespējama, skaidro valsts vides dienestā, bet jo vēlāk tas notiks, jo dārgāk izmaksās. Gonta Pūrnieciņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.